Latvijas Nacionālajā teātrī no 24. jūlija Jāni Vimbu vadītāja krēslā nomainīs Māris Vītols. Kultūras ministrijas komisija kadreizējo izglītības un zinātnes ministru, laikmatīgās mākslas kolekcionāru un biedrības Latvijas kultūras projekta direktoru izraudzījās no 14 pretendentiem. Es ar lielu atbildību uzņemās šo atbildno pienākumu vadīt Latvijas Nacionālo teātri. Un 1. Augustā ir ieplānota preses konference, kurā tad jau mēs paplašināti un detalizēti runāsim par Latvijas Nacionālā teātra turpmāko darbības vīziju un attīstību, kādu mēs to saskatām. Komisija atzinīgi novērtēja Vītola redzējumu, kā attīstīt teātri un pieredzi starptautisku kultūras projektu vadīšanā. Starp 14 pretendentiem bija arī līdzšinējies Latvijas Nacionālā teātra direktors Jānis Vimba, kurš šobrīd no komentāriem atturas. Pēc teātra mākslinieciskā vadītāja Elmāra Seņkova teiktā, konkursa iznākums teātrī bija pārsteigums. Atkal sakot šo cilvēku, gan arī aktieru trupa, kad mēs redzējām viņu pirmo reizi. Iespējams, viņš ir ļoti zinošs un ievērojams cilvēks savā jomā, bet katrā ziņā man nerodas pārliecība šobrīd par viņa kompetenci mākslinieckā ziņā. Seņkovs ir neizpratnē, ka jaunais teātra vadītājs savā vīzijā, kas prezentēta konkursa komisijai, atsaucas uz viņu kā uz māksliniecisko vadītāju, lai gan nekāda saruna par sadarbību nav notikusi. Izskanējusi diezgan maldinoša sociālos tīklos informācija gan no kultūras ministrijas, gan arī no jaunā valsts locekļa par to, ka mēs sadarbosimies. Uz šobrīd diezgan sanākus muļķīga situācija, jo acīm redzami kultūras ministrijai liekas, ka mēs esam mūsu radošā komanda ir kāds komplekts gatavs, kurš tiek piešķirts jaunam valsts locekļam, kas, manuprāt, ir nepareizi un netaktiski no viņu puses. Seņkova un jaunā teātra vadītāja tikšanās varētu notikt jaunedēļ, tad arī iespējama skaidrība par nākotni. Tikmēr Jāņa Vimbas priekštecis amatā Ojārs Rubenis izsaka cerību, ka Seņkovs turpinās strādāt Nacionālajā teātrī kā mākslinieckais vadītājs arī pēc direktoru maiņas. Rubenis uz Vītola kandidatūru lūkojas optimistiski. Pirmkārt, viņš ir beidzis Latvijas Universitātes filozofijas fakultāti, viņš ir nodarbojies ar menedžmentu. Viņš ir viens no tiem, kurš apmeklē fantastiskus festivālus, tādus kā Bairētas Opermuzikas festivāls un Zalcburgs. Viņš interesējas par teātri, par kopumā par mākslu, un viņam ir bijusi arī lieliski izstāde Kumu muzejā Igaunijā. Tā kā es domāju, ka tā mākslas pasaule viņam ir absolūti tuva. Rubenis piebilst, ka labam teātra vadītājam ir jākalpo savam kolektīvam. Zane Brikmane, Dzintars Spriņģis, Latvijas televīzija.